No līdzekļiem neparedzētiem gadījumiem valdība šodien piešķīra gandrīz 2 miljonus eiro datubāzes izveidošanai, lai ārsts varētu pateikt, kuram pacientam kādi valsts apmaksātie pakalpojumi pienāks. Kā ziņots pēc pusgada, stāsies spēkā jaunā veselības aprūpes pakalpojumu nodrošināšanas kārtība, kas saistīta ar valsts sociālās apdrošināšanas obligātajām iemaksām. Un tikai tagad sākti priekšdarbi, lai jaunā sistēma varētu darboties. Šīs neskaidrības aktualizējušas kritiku gaidāmajām pārmaiņām, stāsta Liena Bari. Likumu par to, ka nodokļu maksātājiem un atsevišķām valsts apdrošinātām grupām pienāksies lielāks veselības aprūpes pakalpojumu klāsts, bet pārējiem mazāks, Saeimā pieņēma pērnā gada nogalē, bet tikai tagad top skaidras jaunās kārtības detaļas. Un tikai tagad veselības ministrija pieprasījusi vēl papildu naudu jaunas datubāzes veidošanai, kurā tiks uzkrāti dati par personām, lai saprastu, kurš pakalpojumu gros, pilnais vai nepilnais, tam pienākas. Lēdākam risinājumam, ka šos datus caur e-veselību Nacionālais veselības dienas sīkreiz IT sistēmā no jauna varētu pieprasīt citām valsts iestādēm, veselības ministrija nepiekrīt. Ārstam ir jāveic pieprasījums pret Nacionālā veselības dienestu, kurš savukārt veiks pieprasījumu pret vismaz 17 citām datubāzēm, tad mēs nevaram prognozēt, kā paildzināsies pieņemšana pie ārsta, jo jau pašreiz e-veselības sistēmā mums ir 2000 pieprasījumu vienā minūtē. Valdības sēdē raisījās diskusijas par datubāzes veidošanu, bet galvenokārt no tas drošības aspekta. Mēs neiebilstam, bet tiešām ir būtiski ne tikai konsultēties ar Datu valsts inspekciju, bet ļoti aktīvi to iesaistīt un primāri šīs sistēmas veidošanā domāt pirmām kārtām par kiberdrošības riskiem un otrs par šo datu aizsardzību. Kāpēc tikai tagad atklājies, ka vajadzēs veidot šādu datu bāzi un tam steidzami vajag naudu? Veselības ministre skaidro ar salīdzinoši vēlo līkuma pieņemšanu pērnajā gadā. Būtībā šis izmaksas ir aprēķināts tikai šajā gadā, un mēs nevaram pieprasīt naudu, par kur nav skaidrība par tiem apjomiem. Otrs, ka bija ļoti būtiski pilnīgi visām grupām būt skaidrībā, kuras tad būs valsts automātiskā apdrošinātās, ņemot vērā, ka likuma pieņēma tikai gada beigās, tad pilnībā visas, kuras sistēmas, kuras būs jāsaslēdz, mēs zinājām tikai gada sākumā. Problēmas nesaredz arī par jomu un arī konkrētā likuma pieņemšanu atbildīgās Saeimas komisijas vadītāja Aija Barča. Domāju, ka nekas nav nokavēts, un ja tiešām ministrija pārskata savus finanšu resursus un tiek izdalīta nauda no līdzekļiem neparedzētiem gadījumiem, labas lietas labā, es domāju, ka tas ir atbalstāms. Tikmēr kā neapmierinoši obligātās veselības apdrošināšanas ieviešanu novērtējuši koalīcijas partneri. Vienotības Saeimas frakcijas deputāti šī iemesla dēļ veselības ministri aicinājuši uz tikšanos. Atgādināšu, ka jaunā kārtība stāsies spēkā nākamgad. Pilno veselības grozu varēs saņemt sociāli apdrošinātie, tie, kas paši veikuši veselības apdrošināšanas maksājumus, kā arī bērni, pensionāri, bezdarbnieki, politiski represētās personas, bērnu kopšanas atvaļinājumā esošie vecāki un citi. Šobrīd ziņas par katru no šīm grupām meklējamas citās datubāzēs, kas ir dažādu ministriju pārziņā. Liena Barisa Sarmalīvans Milaus, Latvijas televīzija.